kā mēs katru inventāru varam pārvērst armslinga inventārā, tātad ar parastu vielu. Tātad uzlikt stienas, taisīsim vilkmi, paņemam vielu, pieņemsim, man šis bija divreiz telaks, vielas un pārvērst pusēm, kā mēs varam izmantot, lai maksimāli pielīdzinātu armslingu. Tad paņemam vielu, noliekam malās, kutinam viņu rindī. Tā, izskatās šādi. Tad inventārs pa lielam ir gatavs. Ja gribam, varam ar saiti viņu nosiet, vai kaut kā savādāk, vai netinās vaļā. Tātad, ko dos dvielas? Dvielas dos to, ka pirmkārt būs rasnāks un dzīvāks tvēries. Tas nozīmē, ka būs vairāk jāsaspiež, lai viņu noturētu. Atkal, ir vairākas variācijas, kā mēs taisam. Nostāvamies to pašu vilkni taisīt. Ja? Paņem, atrodam aptuveni tā, lai būtu rokas aptuveni vienādos attālumos. Pilnā tvērienā, kad īkšķi atrodas vienā pusē, pirkst otrā. Iegriezt apakšdālu, taisnu apakšdālu, ja? Un ceļam ārā vilku. Ja? Pots būs, ka visi pirksti ir otrā pusē atrodās tātad arī īkšķis. Un ceļam ārā. Ja? Tas pats apakštvērienā. Ja? Šis ļoti labi aizvieto fat gripus un varam izmantot uz ļoti daudziem armslinga vingrinājumiem. Tad dvieļa ļoti laba lieta. Visiem mājās ir, kāda veca nevajadzīga. Paņemam pārgriežam, noderēsim. Attīstīsim plaukstu, pirksts, jūsim stiprāk.